Kā sasniegt krieviski runājošo auditoriju un vai Latvijas mediji spēja konkurēt ar citu valstu, galvenokārt Krievijas piedāvāto saturu? Vēlēšana gadā šie jautājumi ir jo īpaši aktuāli un rast atbildi uz tiem šodien mēģināja Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes rīkotajā diskusijā. Latvijas krievalodīgajai auditorijai paredzētajos medijos pieredze ir dažāda, taču ir kopīgs secinājums. Krievalodīgajai auditorijai vietējie mediji interesē un ir vajadzīgi. Stāsta Liena Barisa Sermule. Atšķirības ir un tās nevar noliekt, tomēr kopumā gan latviešu, gan krievalodīgā auditorija no medijiem sagaida vienu un to pašu. Konkrētu, praktisku problēmu iztirzāšanu un risināšanu, un tieši tas ir jāizmanto, lai piesaistītu cilvēkus vietējiem medijiem. Šāds secinājums diskusijā izskanēja vairāk kārt. Bieži tā arī pēc Facebooka tie vietējie sižeti, kas nāk no Rezeknes, no Daugavpils. Arī krievu valodā, jā? Es pat teiktu pirmkārt krievu valoda. Tur milzīga atsaucība, milzīga. Tā interese ir milzīga un arī tas status, ka galvas pilsētas medijas par mūsu problēmu un visa nopietnība ar visu cīņu. Turklāt arī krievalodīga auditorija ir dažāda. Ir dažādas intereses, atšķiras mediju lietošanas veidi un paradumi dažādos vecumos. Vecāka gada gājuma cilvēki vairāk patērē Krievijas televīzijas kanālus, savukārt jaunieši, internetu un Latvijas medijus tostarp latviešu valodā apliecina kantartē nespētījuma dati. Tāpat ir ļoti daudz kopīgu tematu kā latviešu, tā krievu valodā runājošai Latvijas daļai. Jā, ir jautājumi, kuros varbūt krievu un latviešu mēdī saliek bišku dažādus akcentus, bet es nepiekrītu tam, ka tās ir divas informācijas telpas dažādas. Arī Nacionālās aizsardzības akadēmijas drošības un strateģiskās pētniecības centra pētījuma apliecina, krievalodīga auditorija, neraugoties uz stereotipiskiem priekšstatiem, ir ļoti dažāda, un arī polarizācija starp latviešu un krievu valodas lietotājiem ir fragmentāra. Lielā mērā tā polarizācija vairāk ir par šiem te starptautiskiem notikumiem. Savukārt tas, kas attiecas uz kaut kādām iekšējām valsts problēmām, valsts attīstību, tur patiesībā es domāju, ka mēs varam atrast arī kaut kādas kopīgas lietas, kopīgas problēmas, kur nav tik emocionāli piesātināti šie te viedokļa atšķirības un meklēt risinājumus. Nacionālajā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē atzīst, ka šie jautājumi ir aktualizējušies priekšvēlēšanu gaisotnē, kad daudz tiek runāts par Krievijas mediju ietekmi. To saturs tiek monitorēts un ik pa laikam aktualizēs jautājums arī par to ierobežošanu. Bet tas nav vienīgais, par ko būtu jārunā. Zinot, ka mēs tomēr esam demokrātiska valsts, mūsu prioritārais jautājums būtu tomēr pašiem veidot savu, teiksim tā, kā es saku, kopienas komunikācijas telpu, kurā mēs paši sarunājamies ar saviem pilsoņiem un parādam, jā, viņi šeit ir un viņi ir mūsu valsts un dzīves sastāvdaļa. Savukārt vairāk par to, kā rīkoties Krievijas retranslēto kanālu sakarā, nākamēnes varētu runāt Saeimas Nacionālās drošības komisijā. Liena Barisa Sarmala, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.